Re, viss ēters ir te! Daudzās mājsaimniecībās, it īpaši laukos, ēdienu gatavošanai aizvien tiek izmantoti gāzes baloni. Pavasarī daudz viet veidojās to deficīts. Šobrīd baloni atkal pieejami, taču cena ir pieaugusi. Un kaut gan vēl nesen valsts mudināja atbrīvoties no gadu desmitiem ierastajiem lielajiem sarkanajiem gāzes baloniem, tie apritē paliks vēl ilgu laiku. Vietējā veikalā Valmieras novada Dikļos gāzes balonu apmaiņas punktā redzami gan sarkanie 50 litru gāzes baloni, gan arī jaunie mazāki izmēra gāzes baloni. Veikala vadītāja RTV stāsta gatās, ka cilvēki par gāzes balonu apmaiņu izrāda lielāku interesi tos izpērk un apmaiņas punktā paliek vien tukšie baloni. Aptuveni nedēļas laikā piegādātājs atved jaunus, uzpildītus gāzes balonus. Vairāk ir pensionāri tādi, tad atbrauc jaunie un tad samaina tos balonus. Ir arī, nu, kam ir lauku mājas, kam vairāk, nu, tādas ir arī, nu, jā, tad tie atbrauc uz laukiem un tad... Tad samaina, un, bet tagad sāksies arī vēsāks laiks, tad arī iet vairāk gāze, tā kā, nu, tāda. Gana daudz gāzes balonu vajadzīgi šajā pagastā Dikļos RTV. Aptaujāti iedzīvotāji saka, elektrība ir dārga, tāpēc gāzes balons vajadzīgs pārsvarā ēdiena pagatavošanai. Kā tērē? 3 mēneši apmēram. Nu, un ko jūs, tas ir galvenais ēdiena gatavošana? Jā. Bet ja, nu tā teikt, ja vajag, tad ir pieejami, nav nekāds. Ir pieejami, nav. Te vienlaika nebija topā, kad nedēļa nebija vispār balonu, tad brauc uz Valmieru. Gāzes balonu tirdzniecības un apmaiņas punkts atrodas arī Kocēnu ciemata centrā. Šeit veikalu un ēdnīcas īpašniece stāsta, gāzes balonu cena gada laikā ir augusi aptuveni par 10%. Tas nenozīmē, ka viņu pērk mazāk, vairāk, viņu tam, kam ir šī gāzes plītes, ja viņi arī pērk. Savukārt gāzes tirgotājs Valmierā RTV stāsta, ka problēmas ar gāzes balonu pieejamību mājsaimniecībām nav. Jā, ņem vairāk, tas tiesa, jā, bet pārtraukumu nekad nav bijis. Gāzes pietiek. Šajā gāzes tirgošanas centrā sarkanie 50 litru gāzes baloni netiek tirgoti jau vismaz 5 gadus, galvenokārt jau drošības dēļ. Ja vēl pirms kāda laika visus mudināja no sarkaniem gāzes baloniem atbrīvoties, tad pirms pāris gadiem valdība pieņēma lēmumu, ka apritē tomēr drīkst būt arī šie baloni. Tiesa tādi, kuri nav vecāki par 40 gadiem un kurus regulāri pārbauda. Bija arī no pašiem lietotājiem, teiksim, gan pensionāri, man liekas, ka savienības interesējās, ka, teiksim, viņiem pat, nu, teiksim, ņemot vairā, ja tas vecie tiek izņemt uzreiz, teiksim, jaunie tie baloni, kas varētu būt dārgāki, tika veiktas tās tehniskās pārbaudes konkrētai tur kopumam, tur, man liekas, ka bija vairāk par 4000 tiem veciem gāzes baloniem, un tik no tā patērētā tiesība aizsardzības centra puses, kas, teiksim, uzraugs, šī jautājuma un jomas, tad tika konstatēts, ka, nu, ka viņi ir vēl, teiksim, liela daļa vēl ir, teiksim, ir nosacīt labā lietojamības stāvoklī. Savukārt cenam gāzes baloniem nav cēlusies tik strauji kā pa caurulēm plūstošajai dabas gāzē, jo propāns, ko pilda balonos, ir naftas produktu blakus produkts. Vidēji viena sarkanā gāzes balona cena maiņā ir aptuveni 36 eiro, bet cenas dažādās vietās var atšķirties. Lauri Jansons, Mārtiņš Jēkabsons, Vidzemes televīzija.